Vecīt, nu nē. Ja atkal tu meklē to zaķi papagaļu džemperī no pagājušā gada tastes? Es reāli nespēju viņu aizmirst. Paskaties, es savu vakar esmu sarunājis randiņu. Kā gāja randiņa? Ah, randiņa? Ai, kā. Varbūt nu sarunā tev randiņa ar viņu, viņi arī patīk garas pastaisa gada. Nē, reāli, toču čals. Nu, stāst. Zin kā? Es no sākuma domāju, ka zana, kāds sakars braukt uz Bausku Tinder randiņa dēļ. Es pat īsti neatceros, kā es to randiņu sarunāju. Nu, un? Iebraucu Bauskā, satikāmies Rāclaukumā. Čals tāds normāls, simpātisks, sportisks. Ja nu mēs viņš man pat noskupstīja roku iepazīstoties. Ko? Varbūt par to noskupstīšanas. Nedaudz. Piedod, Zana, man vienkārši nesen ļoti līdzīga meitene tev stāstīja, ka viņa vēlas būt viena un attiecības viņai vispār nesot vajadzīgas. Nu, izbeidz, es taču netaisos ar viņu precēties. Bet, zin kā, kaut kas tur bija kaut kāda tāda, nezinu, ķīmija. Zin kā, varbūt viņš ir profesionāls kretīns, kurš zina, kā jāliek meitenei justies, vai arī tiešām sakrīkš čals. Nu ja, jo tev jau nav nekādas atšķirības. Nu, bija tur kaut kāda maza ķīmija. Es vienkārši nesaprotu, kas ar tevi notiek, Zana. Pirmo reizi redzu, ka tu par kādu čali tik labi izsakies. Vai tik nebūsi saķērusies? Pat, tu esi saķērusies savās grāmatās un siltajās segās. Nu, okay. Ko tad jūs ar tajā Bauskā sadarījāt? Mēs iztaigājām Vecpilsētu, aizgājām uz Pilskalnu, kur taste notika atceries. Un starp citu, viņš pagājušo gadu arī ir ar savu čomu bijis tastē. Protams, kurš baušķinieks tad neiet uz tasti? Bauska taste! Iztaigājām pili, uzkāpām tornītī augšā. Un, īstenībā riktīgi skaisti. Vienīgais, kas man nepatika, bija tas, kā viņš man vienkārši visu savu dzīvi izstāstīja. Visu. Bet tas taču ir forši, Zana. Nu jā, bet zin kā, Paula, es biju izdomājis, ka es izmantošu savu augstās nepieejamās meitenes taktiku, tāpēc, principā es neko daudz baigi tur nerunāju. Tu un tavas taktikas. Skaties, ka tikai neapdedzinies vienreiz šitā. Nu labi. Pulkstens pat vēl nav 10. Ko tu dari mājās? Nu, Paula, kā tu nesaproti? Es esmu nepieejama skaista sieviete ar augstu pašapziņu. Ja viņš gribēs turpinājumu, viņš atnāks man dzimšanas dienas ballīt. Bet tev dzimšanas diena ir tikai pēc 7 mēnešiem. Nākamā piekdiena. Nopietni? Kā tu to esi iedomājusies, uzaicinās visus savus draugus un pateiks, lai tēlo, ka tev ir dzimšanas diena? Čau, mani mīļie! Šogad savu dzimšanas dienu esmu nolēmusi svinēt mazliet ātrāk, jau nākamu piekdienu 18.00. Ēdiena un dzērieni būs. Paņem dāvanas un nāc uz balli. Tiešām? Tik vienkārši? O, un viņš varbūt būs ar kādu savu draugu, tā kā sapucējies, mīļā. Nu labi, gribu redzēt to tavu Andri.